Re, viss ēters ir te! Jā, paldies, Ilze, paldies, kolēģi, sveiciens no iecienītas ballīšu vietas Rīgā, no Tallinas ielas kvartāla. Vēlēšanas šeit sagaida partija, kas iespējams, balstoties uz tendenci, ko rāda šie te vēlētāji aptauju dati, varētu būt jaunpienācēji mūsu jaunajā parlamentā, un tie ir progresīvi. Un jāsaka, ka gaisona šeit ir ļoti brīva. Cilvēki no bāra ir pārcēlusies šeit un tagad skatās Latvijas televīzijas vēlēšanu nakti. Jāsaka, ka emocijas šeit bija ļoti spilgtas. Šeit kliedza, aplaudēja, spiedza un arī brīžiem ūjināja. Jo, kā liecina šie te aptāju dati, tad iespējams šajā reizē Saeimas namā vēlēšana durvis varētu būt pavērušās progresīvajiem. Un man šobrīd blakus atrodas partijas līdzpriekšsēdētāja Antoņina Ņenaše. Vēl vakar, kāds ir jūsu emocijas šajā brīdī? Kā jūs uztverat šos datus? Tie ir likumsakarīgi, bet tas ir pārsteigums? Nē, nu par mums mēs, protams, ļoti priecējamies un mūsu emocijas ļoti pozitīvas un es esmu ļoti pateicīga visiem, mēs esam ļoti pateicīgi visiem vēlētājiem un atbalstītājiem. Mēs saprotam, ka tie ir tikai aptaujas dati, bet mēs jau redzam diezgan skaidri, ka sociāli atbildīgai un, protams, zaļai politikai ir vieta un vajadzība nākamajā Saeimā. Jā, protams, ir arī citi pārsteigumi, tā teikt, nevisai pozitīvi, ko mēs redzam, ko rāda citi dati arī par to sastāvu Saeimā. Bet mēs saprotam, ka šis ir tikai sākums. Mums šis ir, es teikšu, jā, protams, ilga darba rezultāts. Un mēs ļoti priecājamies par šiem panākumiem. Varam redzēt, ka ar tik ierobežotiem resursiem, un jūs varat redzēt, un mēs droši vien būsim vienīga partija ar tik mazu finansējumu, kas ir spējīga pārvarēt un tikt pārstāvētām Saeimā. Bet nu, pagaidam vēl, protams, rezultāts. Jā, kampaņā ir iztērēti 10 000 eiro, kas ir salīdzinoši maza summa. Tātad, bet kā esat sev definējuši, kas jums ir panākums šajās vēlēšanās, piemēram, kāds noteikts vietu skaits Saeimā? Pavisam īsi. Kāds ir tas mērķis bijis? Nē, nu mēs būtu. Ir būt pārstāvētām Saeimā, priekš mums ir nākamais attīstības solis visas partijas izaugsmē, līdz ar to šis ir tas svarīgākais, un mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs šo, nu, jau šobrīd izskatās, ka esam izdarījuši, un tālāk darbs tikai sāksies, jā. Paldies jums par sarunu, lai līksums šis vakars. Mēs turpināsim šeit būt kopā ar partiju progresīvie, sarunāsimies vēl ar citiem kandidātiem, bet šobrīd atgriežamies studijā.